Re, viss ēters ir te! Ar savu programmu un saraksta līderiem rudenī gaidāmajās Saeimas vēlēšanās šodien iepazīstināja partiju apvienība attīstībai par. Uz gaidāmajām vēlēšanām partija raugās visai optimistiski, jo jaunākie partiju reitingi jūnijā liecina par zināmu sabiedrības uzticību. Visos vēlēšanu apgabalos par līderiem izvēlēti labi zināmi politiķi, kas pašlaik darbojas Saeimā vai ministru kabinetā. Vairāk Vitas Hānstretes sižetā. Zināms, ka Rīgā saraksta līderi būs Marija Golubeva, bijusī iekšlietu ministre, tagad Saeimas deputāte. Mēs nenosauksim pagaidām savu premjeru kandidātu, to mēs atliksim uz 4. augustu. Bet šodien mēs, protams, stādam priekšā gan sarakstu līderus, gan arī saraksta dalībniekus. Un mums Rīgas saraksts, manuprāt, ir diezgan iespaidīgs. Jā, es ceru pretendēt uz vietu ministru kabinetā. Otrais numurs Rīgas vēlēšanu apgabalā būs veselības ministrs Daniels Pavļuts. Saraksta līderis Vidzemē būs aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks. Lai gan ministru prezidenta amata kandidātu apvienība vēl nenosauc, neoficiāli izskan tieši Pabrika vārds. Nu, es domāju, ka mēs sagaidīsim, ja būs tāda nominācija, un tad arī izlemsim, kas attiecās uz amatiem un pozīcijām. Nu, pašreizējais premjers nāca no pašas mazākās partijas, tā kā es domāju, ka jebkuram koalīcijas dalībniekam pēc nākošām vēlēšanām būs tāda iespēja. Jaunākie partiju reitingi jūnijā rāda, ka par attīstībai par balsi gatavi atdot 5,7% aptaujāto respondentu. Arī Kurzemē un Zemgalē sarakstu līderi būs esošie ministri. Kurzemes sarakstā pirmais numurs iekšlietu ministram Kristapam Eklonam, Zemgalē vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministram Artūram Tomam Plešam. Visos apgabalos arī jaunas sejas. Zemgalē kandidēs arī no Krievijas aizbēgušais latviešu aktieris Andris Lielais, kurš iepriekš piedalījies Krievijas propagandas šovos. Es domāju, tas tieši palīdzēs partijas reputācijai, tāpēc, ka tas pierāda, ka arī viens ir cīnītājs kaujas laukā, ka latvieši var būt taisni, var pastāvēt par sevi. To es esmu pierādījis pēdējos 7 gadus, aizstāvot Eiropas Savienības un Latvijas vērtības. Latgalē attīstībai par startēs kopā ar Latgales partiju. Saraksta līderis būs Saeimas deputāts Juris Pūce. Otrais numurs – Daugavpils domes deputāts, agrākais Daugavpils domes mērs Jānis Lāčplēsis. Tieši Latgales attīstībai sola pievērst īpašu uzmanību. Mums nav jāaplūko Latgale kā kaut kāda bedra, no kuras ir kādam jārāpjas ārā. Latgale ir attīstības reģions. Tas ir reģions, kurā rūpniecībā ir nodarbināts lielāks cilvēku īpatsvars kā jebkurā reģionā Latvijā. Tas ir reģions, kurā ir cilvēki, kas ir gatavi strādāt, eksportējošos uzņēmumus. Tāpat galvenās prioritātes gaidāmajās vēlēšanās būs nacionālā aizsardzība un drošība, stipra ekonomika un sociālā palīdzība mazāk aizsargātajām sabiedrības grupām. Vita Anstrete, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.